Re, viss ēters ir te! Psihoterapeita konsultācija kā virtuāla spēle. Tas ir jauns pakalpojums, ko Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija sadarbībā ar speciālistiem piedāvā tiem pusaudžiem, kas ir izdarījuši likumpārkāpumus vai cietuši dažādos noziegumos. Pašlaik norit pilotprojekts un tā laikā virtuālo terapiju izmēģinās 68 pusaudži. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Tas ir joprojām pie datora, bet drīz kas savādāk. Kontrolēt dusmas, uzveikt depresiju un mazināt trauksmi var arī šādā veidā. Spēļu terapijai bērnu un pusaudžu psiholoģijā izsenis bijusi nozīmīga loma. Netipiskās vizītes pie psihoterapeita, kurās nav tikai jārunā, pašlaik izmēģina arī Latvijā. Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas īstenotā izmēģinājuma projektā, ko pat labam piedāvā tiem pusaudžiem, kuri cietuši no noziedzīgiem nodarījumiem vai paši pārkāpumiem. Puši likumus, kā arī ar atkarībām sirkstošiem tīņiem. Dažkārt vecākiem vai speciālistiem liekas, ka bērns nav sasniedzams, un tādēļ mums ir jāpielāgojas arī bērnu prasībām, jāiet viņu vajadzībām līdzi un jāmeklē veidi, kā mēs varam viņus uzrunāt, kādus pakalpojumus varam piedāvāt, lai pusaudzis var atvērties un komunicēt, jo arī gan Covid laiks, gan attālinātās mācības ir ietekmējušas to, ka pusaudzis bieži vien negrib sarunāties. Un virtuālā psihoterapija nozīmē cauri spēlēm izprast pusaudžu grūtības, bet pēc tam izdzīvot to pārunāt un tādējādi arī koriģēt nevēlamās izjūtas un uzvedību. Jau pirmajā vizītē viņi izspēlē noteikts video spēles, kuras savukārt ir izveidotas speciāli tā, lai mums palīdzētu saprast, kā darbojas viņa smadzenes, kā darbojas viņa spēja sev kontrolēt, kā darbojas viņa spēja sev motivēt un kas ir attiecīgi, tās lietas, ko mēs viņam varam palīdzēt uztrenēt ar šo virtuālās realitātes terapiju. Tas savā ziņā drusku līdzīgi kā trenižera zāle. Aizvadīts pirmais projekta izmēģinājuma mēnesis. Ja šādā veidā izdosies veiksmīgi koriģēt pusaudžu uzvedību un uzlabot viņu mentālo veselību, tad to sola turpināt. Pagaidām katram pusaudzim valsts apmaksā līdzi 11 konsultācijām. Neviens nav pazudis pēc pirmās reizes? Pēc pirmās, ne, ja viņiem izdodās atnākt līdz tai terapijai, tad parasti viņi tur arī paliek. Protams, ka tā šobrīd šajā izmēģinājuma projektā auditorija, ar ko mēs strādājam, ir augsta riska pusaudži, un tas ir pašsaprotami, ka tā būs grūtība. Virtuālajai terapijai pusaudžus var pieteikt Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcijā. Pašlaik pakalpojums pieejams 5 pašvaldībās – Rīgā, Tukumā, Smiltenē, Liepājā un Daugavpilī. Vita Anstrete, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.